Re! Viss ēters ir te! Ik vasaru apciemojot draugus Rīgā, vijolniece Anete Graudiņa parasti uzstājas ar koncertu un īpaši iecienījusi Pētera baznīcu. Šajā vasarā viņu gaidīja pārsteigums. Līdz ar īpašnieka maiņu baznīcā vairs nav klavieru. Apzvanot pazīstamus mūziķus, izdevās izveidot labdarības koncertu programmu līdz nākamajam gadam, lai savāktu ziedojumus un instrumentu baznīcai uzdāvinātu. Tā lausties jau būs no manas kabatas, to es zinu, es jau gatavojos, bet es to daru lieku. Vienas klavieres es esmu jau uzdāvinājis Latvijas vēstniecībā Londonā, un šīs būs otrs. Nu, es turpinu tradīcijas, un es domāju, ka tās ir labas tradīcijas. Šobrīd vienīgais instruments Pētera baznīcā ir mobilās ērģeles. Klavieru iegādēja koncertu apmeklētāji līdz šim saziedojuši 1700 eiro. Anetes Graudiņas mērķis ir 25 tūkstoši, un viņa tic, ka tas izdosies. Šī baznīca bez klavierēm nevar iztikt. Nu, tas ir likums, ka te ir jābūt klavierēm. Un tas būs ne tikai vienam gadam, tas būs desmitiem gadu, un cilvēki šeit varēs nākt. Un vasarā es vedīšu savus audzēkņus uz Rīgu, jo ir dziesmu svētki, un mums arī šeit būs koncerti, un visiem būs prieks, un visiem būs labi. Ja man Latvija ir devusi tik daudz, tad es arī kaut ko Latvijai varu dot no savas puses. Nākamajos labdarības koncertos Pētera baznīcā redzēsim daudzus pazīstamus mūziķus. Īpaši aktīvs solās būt novembris ar 4 koncertiem. Jau 7. novembrī baznīcā skanēs Sonoras Vaicas balss. Ilva Evertas, Andris Polis, Latvijas televīzija.